Давай, зрей, зрей, Бруно, иди, отойди оттуда, к Бруно! Где что? Глеба, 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 твой мяч, Глеб! Хорошо! Ты чё, пап? Ты экша! Бивардим, Глеб! Бруно, вверху! Tas sākās šīs spēles otrā laukuma un uz pirmā arī aiziet U10 grupa. Хорошо, хорошо, ничего, молодцы. Давай, давай, погрязай, где повернулись, назад уже. Ļoti gaidām nepacietību nākamo dziesmu. Kas būs, es nezinu, bet jābūt kaut kam labam. Prašo! Super, vēl dot uzbūtumā, bet šeit var. Domāju, treti kaut sieļi, 2 minūtes. Aha, to šī repertuāra, ja? Vajag vēl kaut kādu lielāku tādu šoku. Es nezinu, vēl kaut kam jābūt. Šis ir labs, bet tas ir vakarā uz dušu ejot, tā kā dušu vannu un tā. Es vajag kaut ko cīkstu, es nezinu. Davai, davai, tvoje miesto, Leo, pavirnūtu, smotri! Vēl tā, to, rola, rola! Tas laikam turnīra direktors no savu telefonu atskaņo dziesmas. Tagad... Nu tā, atklās savu mūzikas biblioteku. Riča dabu! Grieziet uzreiz aizmugri tavu apēt! Op, super, dabu! Davai, davai, atpakaļ spēlētāju uz Liepsi Gračkov sirīdī! Вот твой мяч! Давай, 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 отворю, хорошо! Ну, Латвийс здесь, испаргает тихо, без базов тупо. Так отъедем! Уз американец пил бить. Давай, рука, скорее всего, гол. Бруно! Эрик, стоп! Одет, одет, тут прекшу приедет, тут прекшу. На весь мне на пешке, я завтра на бомбу! Кайса, бэм! Давай, Дрича, песку, Астры! Астры, песку видим! Играй, Глеб, играй, играй! Ближе идти к воротам! Хорошо, где Бруно? Стоп, отбор, стоп! Пирсу! Кубу я е! Эй, так, стоп! Воу! Нейля, Урена! Педро, где ты? Labi, labi, rola, labi, pakaļ savu pozīciju, rola! Domu spēlētājs! Vēlreiz, rola!
Sedrem se odlovkuma, uuuu, da to, super novo gūst vārši. Rekko, Glija, paladiem! Tornados 1-0. 1-0, super novo priekšā spēlē pret Sudokup team Dābu Rīga. Un tā nebaidies ar galvas, spolu priekš, tur jāiet, jākārt iespēj momentu. Un tad vēl bezvārt neizšķirts uz pirmā laukuma, spēlēs tarp Jelgavu un Smilpeni. Davai, davai, turpina tāli, Bruno! Gan jau arī būs. Līdz galam! Nekas, nekas, labi, malas! Laša, Gīčā! Pasu to! Ičam! Dalšo, хорошо! Ej, Svobodno! Un Jelgavā atpāja spēles rezultātu sprāks tribīnes. Rezultāts 1-0. Ievi! Pašaldā! Хорошо! Lūk! Tā, Ričā, plaša! Ričā, vod tā, būtu zemē! Un nespēlē man vienā pieskarienā! Atpakaļ tagad, Rīša! Spiela atpakaļ! Jā, kas par epizodu tika bija uz otrā laukuma vārtais, labi nospēlē Stūsikens pie Supernos vārtiem. Varēja FK Dinamo Rīga izlīdzināt spēles rezultātu, bet nu redzēsim vēl Stūsikens. Ar centriem slidot bumbra daudz garā. Tā lai vārds tabi. Laikam vajag mums bet mazēja arī šeit, tālāk, jā, uz otro kabinetu, respektīvi uz pirmo kabinetu.
Visi. Vai nevajag? Viss kārtībā vai vajag vai nevajag? Nevajag, jā, viss kārtībā, viss kārtībā. Mākslīga elpināšana, viss nostrādā, perfekti. Viss ir labi. Viss ar ātiem! Ziņosim, vēlāk ievaidzēs. Laikam ne, cerams tā. Jā, pas. Rīči atbrīvojam! Super! Jelgava 1-0 priekšā uz pirmā laukuma. Vai tagad, pa labi, jā, Renato maiņa. Super, no. 1-0 priekšā uz... Tagad pateikt, maiņa. Otrā. Jā, Renato! Izai apkārt! Renato! Ar apkārt! Pa labi, atrum savādā, ne, spēlē! Bezemocionāls uz otrā laukuma. Super no guvārds. Bija tā, nu, iesit, bet nedzirdēju neviens piedzienu. Kad ir rezultāts? 2-0. Un Edgāma arī dodas uz priekšu atspēlēties. Vācijas no Superno spēlētājiem un rezultāts ir 2-1. Es jau aizmirst, klausies, Džeki, aizmirst, paldies, ka palīdzēju. Es jau nevaru vairs. 2-1, Superno uzvaru, bet Dinamo ir gatavi atspēlēties. Priekšu, Lotus, priekšu! Atā!
Nu, kurš tad ar mums kādu bumbu uzmet tur uz laukuma, ko? Kurš ir tas ļaundaris? Kurš ļaundaris jums sit to bumbu tur? Ja tu vari padot, uz turien, nu, oh, malacis. Riča, pas! Riča, jā! Aiziet, Riča! Pie vārtiem tu apstrada bumbu! Labi, epizode bija tikai supernovē, bet neizdevās trāpīt to bumbu, tādēļ tik tikai sikienā. Dinamo Rīga var uzsākt savu uzbrukumu. Varētu būt interesants sots, ir viens Miltenē, nel tālu līdz vārtiem var uzsist. Vairāk pīrbūri Jelgavniekiem un... Iedies, ejā! Smiltenes interesēs būtu tagad grūtu vārts, rezultāts 0-1 priekš Jelgavs. Atvarums pieši Smiltenes, 0-1. Smiltene, 0-1 zaudē pagaidām. To, ko tu paļi, mīrīgi atrada bumbu viens ar šuvī? Ne pie vārtiem, apie prespieka vārtiem! Un ko skatāmies? Ar vienu dūri! Atpakaļ vēl stējā! Pirmais puslaiks nav slēd. Bruno, nu nevajag to šeit darīt! Kā, pra kādu ceļājuši? Kā, Gleb?
Epizodes pirmā laukums, šķiet pat vārtu stabiņš. Vārtu stabiņš! Skriptais komenti tikmēr Supergolva gūst vārtus Telšu pilsētiņā. Vecāki nevaldāmi krekli, pat vairs nav virsū, tur vairs nav krekli, tur ir tikai bungas. Пасом уже туда. Бабы, Ролан, братцы, братцы, тувак нас, ты видишь, тувак. На виду можно, можно. Помалу, супер. Опа, брумчи. Помалу, Кристо, помалу. Лево, ты, лево, давай, давай, давай. Хорошо, брумчи, вот так. Супер, что там, рыжи, рыжи. Годи, давай, годи. Хорошо, Глеб, Рича, пас. Ой. Visnam sociatēs Supernovai trīs vīrs ieniņā. Izskatās, ka viņi stāv pat šeit, ka viņi paslēpās paziņā, nevarēja redzēt. Jā, likās, ka viņi nedaudz pat tālu stāv. Sidiens! Bumlido pāri vārtiem. Tie, kas grib stāvēt aiz vārtiem, droši dodieties uz tribīnēm vai nosēdieties šeit starp laukuma. Tas attiecās ar vīru. Dārza! Cizdos un pudeli rokās. Nu labi, tie nav dārzi. Stā. Draudzīgi. Davī! Vīrjot! Opa! Gīrīča! Jelgava turpina uzbrukt, mēģina būt otros vārtus. Un joprojām 1-0, ja es neesmu neko palēdz garām. Oh, ideāli. 1-0, tātad 1-0. Tomas, normālu! Tomas, strieta, Tom! Ko tur dari, Tom? Tu sabes que estou.
Bīstama spēle, bumbas Milkanē. Rolanda ātrā! Rīča, kur esi Rīča? Pārēdzīs tev to! Super, nodots uz priekšu, kreisā malā uz otro laukumu. Būtu palikt, bija super novs. Jā, kas par epizodu. Un jau Jelgavnieki dodās uzbrukumā. Labi apspēlēts pretspēlētājs. Tātad 2-1 uz otrā laukuma, 1-0 pirmā, Jelgava uz ar 1-0, uz otrā laukuma, uz ar Supernovu. Dots vēl vienā labā uzbrukumā, tāpat arī kā uz pirmā laukuma. Nezinu, kur mēs skatīties, un bumbā, tas 2-0, uz ar pirmā laukuma, tribīnas mērķis kūs spraks, galvenais, lai tribīnas nekur aizlido, un rezultāts 2-0. Jelgava, būs otros vārds, pats mazākais līdzītais arī dodās ar Jelgavas virzienā. Pēc tursities. Cetrēs soda laukumā, šeit, kur bumba, kas tad tur? Jā, neliela jāzga, bet bumba Dinamo Rīga. Labi, pirms spēles Supernovu dots uzbrukumā. Sitiens vārti! Skaisti vārti, rezultāts 3-1. 4-1. Labi, atvainojiet! 4! Es ļoti atvainojos. Pēc 3 parasti jau vairs neskaita. Basketbolā. Visi es atvainojos. Давай, давай, годи, задром! Ари, Бруно, палав! Būma no otra laukuma, Vārtsargs, ja var paskatīties šo pusi no otrā laukuma. Dināma arī Vārtsargs, tā arī varētu paskatīt arī Mjačiks labās. Zāļu Mjačiks, labi, labi. Labi, tu tā. Rīča! Rīča! Labi, no spēlē ar galvenu 25 jālākumai, bet arī Vārtsargs vien tā atver būmu. Лео, не дали, а Эдвард! Успел, ты нашел отсутенц.
varat tāpīt no šeienas. Nav tik tā līdz vārtiem. Sitiens no rībāk to no spēlē. Osman, tu jau iesilnies, tu jau neesi vārķis, tu jau plātais. Labi, Bruno! Davai, davai, Rolā! Pirmais būsi, labi, vēl! Līdz galā vēl, Bumā! Jūs arī šito ieskaitat kā golu, jā? Priekš Jelgavs? Labs ejam! Šis par divi! Davai, Adam, davai, ņem nos tādām! Ne vienkārši tiena, censies atņem bumbu! Neļaujam tur, Leo, tuvāk! Nu neies, neies. Aiziet, Renāt! Adam, davai, davai, viņam nav kur dot. Davai, ka man jātnieši un nesed, jā? Ja es apēdu un skrienu un matu, ka raujam to skreklam, jā? Neļaujam. Ir pēdējās minūtes, bet jā, puslaikā spēlē U10. Šāk un tālāk. Visu kaut ko pret Ventspilu. Var Jelgavnieks turpināt uz pirmā lāku. Un mums turpinās Sitiens nekārt piespēlē. Un šeit! Un mūs gav pār vārtiem. Ikmēr uz otrā rezultāts 4-1. Super no uzvar. Futbolu Dinamo Rīga. Roland, ti Roland! Pāso! Sejam! Un vēl viens vārtu kuhens. Rezultāts 5-1. Edvard! Nē, nē, Edvard! Tu pa centru, Leo, idi, Leo! Tev reiz. Super no tādā bezemocionāls vārtu kuhens. Līdzu tējiem liekas tas tā, kā katru dienu noteikti. Jā, griep. Tā, tā super novir. Nu ko, Dinamo dodas uz priekšu. Tas, kas ir pa zāle, vispār. Un ledus slikās. Jelgavnieki arī izveidoši labu spudumu. Sitiens vārtsargs vietā. Kā tad ir bumbu? Vēl kopē Jelgavniekiem. Rusis pa vārtiem, Sitiens nolūst. Bumbu, kad paliek Jelgavniekiem. Mums ir meiteni laukumā uz pirmā laukuma smiltenes komandas sastāvā. Vienīgā meiteni šajā turnīrā. Jāatzīmē, liels prieks redzēt ko tādu. Pamā visiem un visi aplaudēja meitenē tomēr. Nu tas taču ir fantastiski, ka meiteni spēlē šeit ar puišiem. Skaties, kur skaties, kur skaties, man! Tu tikai jāspēlē tagad! Vēlreiz labi, bet jūtu Jelgavniekam! Un! Vārtu stabiņš! Kas par epizodu? Vēl vienam uzbrukumā, neizdodās kļūstīties, bet stūrsities. Es piefiksu, no tiesnes kompiksēs stūrsitiem. Kārlīm piekšu cīt! Otā! Centrējams sodu laukumā, tūlīt sekos pirmā laukuma, Jelgavai iespēja vēl gūt kādus vārdus. Šķiet būs
soda sitiens. Jaugniekiem uzspēja būt varbūt kāds labs vārds no soda sitiena. Dinamo Rīga dodas uz priekšu zotā loka, nekazola, kam uz vienu, un Bistars ir pārliknis. Labs sitiens, būtu trapa pārlikni. Sējās, sējās, sējās! Es priekšu un piespēlē uz priekšu stipri! Stipra piespēlē! Stipra ar padjomu, nu! Davai, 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 Riča! Vatā, Riča, super! Aiziet pats! Davai, Ada! Sējās, davai, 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 sējās! Vamos, bomba! Met, met, atstāj! Давай, у стипры, рока, бед, сена. Стипры, дурай, с головы меня, во! Beigās iekrīt vārtos. Pelnos lācās uz otrā laukuma.